Dziesmu un deju svētku trešā diena šorīt iesākās ar Rīgas domes priekšsēdētāja Mārtiņa Staķa paziņojumu par atkāpšanos no amata. Iemesls – nesaskaņas Rīgas domes koalīcijā, kas iesākās saistībā ar pārbaudēm satiksmes departamentā. Pārmetumi birst no abām pusēm. Staķis uzskata, ka viņa koalīcijas partneri vēlas atgriezties pie iepriekšējo sasaukumu politiķu piekoptajām tradīcijām, bet otra puse – mēru apvaino melos. Par to, kā galvaspilsētas doma varētu darbu turpināt, plašāk stāsta Krišs Kairis. Es šodien esmu izplatījis paziņojumu, ka es atkāpjos no Rīgas domes priekšsēdētāja amata. Nesaskaņas Rīgas domes koalīcijā briedušas ilgāku laiku. Pirmais skaļais signāls par viedokļu atšķirībām izskanēja pēc tam, kad pilsētas izpilddirektors Jānis Lange nolēma sākt pārbaudi galvaspilsētas satiksmes departamentā par iespējamiem pārkāpumiem ceļu sakārtošanas jomā. Publiski izskanējis, ka tādējādi pašvaldība varētu būt zaudējusi ap 7 miljoniem eiro. Pārmetumiem par nepilnībām departamenta darbā pilnībā iebilst Staķa vietnieks Vilnis Ķirsis, kuram ir atbildība konkrēti par satiksmes nozari. Šodien situācija Rīgas domē paredzētā preses konferencē Ķirsim līdzi pat bija konkrēti asfalta fragmenti, lai savus argumentus pamatotu. Apgalvojumi par to, ka te kaut kas tiek izsaimniekots vai vēl trakāk varbūt piesakt kaut kādu korupciju un tā tālāk ir klai nepamatot, un šie manis apgalvojumi ir balstīti uz pierādījumiem, nevis vienkārši kaut kur pagrābti no gaisa. Staķa ieskatā, viņa koalīcijas partneri apzināti centušies kavēt šīs minētās izmeklēšanas gaitu, tai skaitā dodoties meklēt balsis savam atbalstam arī opozīcijā. Mērs apsūdz savus koalīcijas partnerus par mēģinājumiem atgriezt Rīgā kādreiz bijušo kārtību, kur politiķiem bijusi liela ietekme par izpildvaras darbu. Man vietnieki drīzāk ir gribējuši šobrīd kāpties apakaļ un iet pie tās sistēmas, kurai es neticu. Un tā ir sistēma, kurā visi departamenti, tā skaitā kapitāla sabiedrības, tiek strikti sadalīts ar atbildībām, ar politiķiem, kur otram nav tiesības šajā politiskā pāraudzībā iejaukties. Rīgas domē vairākumu iegūšanai nepieciešama minimums 31 balss. Matemātiski rēķinot, ja esošā koalīcija vēlētos turpināt darbu bez par un progresīvo frakcijas, viņiem būtu nepieciešams arī opozīcijas atbalsts. Mēs esam atvērti un esam gatavi strādāt ar kolēģiem, lai padarītu Rīgu labāku. Jo nav jēgas tagad taisīt kaut kādu politisku gājienu. Bet no otras puses nebija nekās sarunas un es domāju, ka nebūs. No Nacionālās apvienības un Latvijas reģiona apvienības frakcijas mēs noteikti neesam gatavi sadarboties vienas koalīcijas ietvaros ne ar Saskaņu, ne ar Latvijas Krievu savienību. Ir jautājums par to, kas ir valstiski atbildīgākais risinājums. Mūsu skatījumā tas ir šo četru politisko spēku, kas šobrīd veido koalīciju rokās. Mēs būtu gatavi izskatīt arī darbu tā skaitā ar progresīvajiem, ja? Bet tas, ko mēs sagaidām no progresīvajiem, lai viņi publiski atsauc savus apmelojošos, nekur nekādos pierādījumos nebalstītos apgalvojumus. Staķis, lai gan paziņojis par ieceri amatu atstāt, joprojām tehniski ir Rīgas mērs. Un tā tas būs vismaz līdz brīdim, kad viņa iesniegumu pieņems domes sēdē. Ja līdz tam netiks sasaukt ārkārtas sēde, Staķis amata pienākumus pildīs līdz 12. jūlijam. Pēc tam viņš plāno kļūt par ierindas deputātu, turpinot darbu savā pašreizējā frakcijā. Savas izredzes darboties nākamajā domes koalīcijā, esošais mērs vērtē skeptiski. Man šobrīd ir tik grūti jums dot atbildi šo jautājumu. Pašlaik man šķiet neiespējami. Kas attiecas uz nākamo Rīgas mēru, lielas skaidrības pašlaik nav. Tomēr šodien notikušajā preses konferencē savu vēlmi uzņemties vadību domē neslēpa jaunās vienotības pārstāvis Vilnis Ķirsis. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.